bet man, nu, kā cilvēkam, man, nu, skatoties uz to vispār pasaules, nu, globālo konfliktu spriedzi, man ļoti nepatīk, ka mēs Amerikas Savienoto Valstu vadībā visu laiku spiežam uz tādām valstīm, kas īstenībā varbūt viņām būtu pašām tiesības izlemt, kādā virzienā viņas grib dzīvot, nevis visu laiku aiziet. Nu, tur ir tādi jautājumi, kas man liekas, ka tie konflikti, kurus NATO uztur pasaulē, viņi ir... Es domāju, ka būtu labāk iet no turienes projām un mēģināt pēc iespējas atstāt viņiem savu iespēju sakārtot lietas, dzīvot, nu, kā viņi spēj, nu, dzīvot. Ja? Jo tā iejaukšanās politika, stiprās rokas politika, man liekas, tā nekur labi nenovedīs, un viņas noved tieši pie tā, ka ir bēgļi. Visa tā Arāba pavasaris, kur mēs šausmīgi priecājāmies, ka reku mēs ieviešam demokrātiju visā pasaulē, Arāba valstis tagad demokratizēsies. Ko mēs esam ieguvuši? Mēs esam ieguvuši miljoniem cilvēku Eiropā, kas bēg. Pamatoti mums viņi jāuzņem, jo tā ir humānā katastrofa. Ja? Un to mēs paši, mēs tādā ziņā, nu, mēs, protams, esam maz spēlētāji šajā laukā, bet mēs, nu, Amerikas Savienoto Valstu, nu, vadībā esam ievārījuši to putru, man liekas.